Labdien! Šodien es nespēju saprast, ko manā pļavas zālē meklē varde, jeb kaut kāds varžveidīgais dzīvnieks, jo viņš visu laiku tā kā man šķiet var arī dzirdēt. Jā, var sakot, viņam patīk, kad lasa kādas labas grāmatas, es tā saprotu, jo man te ņuģ visa dzīvā radība, putniņi un tārpiņi un taurenīši un bitītes un skudriņas un viss tik daudzi, tik dažādi un viss ir dzīvs un viss ir skaists un viss ir kustīgs. Un šodien es turpinu lasīt no Santas Knopkenes grāmatas Es ticu. Dievs, kurš runā 7. diena, jo kā lietus un sniegs nāk no debesīm un turp neatgriežas, pirms tas nav veldzējis zemi, to apaugļojis un tērpis zaļumā, ka tā dod sēklu sējējam un maizi ēdējam. Tāpat tas ir ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes. Tas neatgriezīsies pie manis tukšā, bet tam jāizdara tas, ko es vēlos, un jāizpilda savus uzdevums, kādēļ es to sūtīju. Vai esi ievērojis, kas notiek, kad pavasarī sniegs izkūst un pavasara lietutiņš nolīst pār zemi? Zeme kļūst valga, tā saulītē sasilst, un no tās sāk dīgt zaļi asniņi. Tie izaug, sazaļo, zied un pēc tam nes augļus. Katrs augs nes savus augļus, tādus, kam tas radīts. Citi augi nes graudus, kas vēlāk pārtop maizītē, citi ogas. Citi augi domāti vienkārši skaistumam, un tie brīnišķīgi zied un smaržo. Dieva vārds, ko kāds cilvēks izlasa vai dzird, Bībelē ir salīdzināts ar lietu un sniegu un arī ar sēklu. Lietus un sniegs veldzē zemi, un Dieva vārdi ir tik vareni un spēcīgi, ka tie spēj uzrunāt un veldzēt cilvēka sirdi. Kādi svētajā rakstu vārdi ir kā maize cilvēka dvēselē. Tie stiprina, dod cerību, atklāja, kas cilvēkam jādara, lai viņš varētu iemantot glābšanu. Varbūt kādus svēto rakstu vārdus varam salīdzināt ar brīnišķīgiem, smaržīgiem ziediem, jo tie atklāja mums, cik brīnišķīgs ir Dievs. Mēs gribam Dievu slavēt, viņam pateikties. Dieva vārds pie cilvēka, kas Dieva vārdu pieņem, vienmēr izpilda to uzdevumu, kādēļ Dievs savu vārdu sūtīja. Mazie asniņi, kas izdīkst zemē no sēklas, izmainās, tie izaug un sāk nest augļus. Līdzīgi arī cilvēks, kuras sirdī Dieva vārds ir nonācis, izmainās, jo Dieva vārds nes garīgus augļus cilvēka dzīvē. Cilvēks, kurš labprāt lasa un pieņem Dieva vārdu, kļūst garīgi dzīvs un ir pat tā, ka viņš sāk nest Dieva vārdu citiem. Dieva vārds nekad neatgriezīsies pie Dieva tukšā. Lūksim, mīļais Kungs un Dievs, paldies Tev, ka Tu sūti mums Tavu vārdu. Palīdzi lūdzu mums Tavu vārdu saņemt un no Tava vārda dzīvot. Dod, lai Tavs vārds nonāk mūsu sirdīs un mūsu dzīvē parādās garīgi augļi. Āmen. Debes Tēte, es Tev pateicos, ka garīgi augļi
ir brīnišķīgi. Tie ir mīlestība, miers, prieks, laipnība, pacietība, uzticamība, lēnprātība, atturība, viss skaistais. Tas ir tava vārda rezultāts, tava vārda sēklas rezultāts. Un paldies Tev, mīļais debes Tēti, ka man patīk lasīt Tavu vārdu. Man patīk dzirdēt Tavu vārdu. Man patīk klausīties, kad es dzirdu Tavu vārdu. Tas ir tā kā ēst kaut ko garšīgu, kā dzert kaut ko atspirdzinošu. Tas ir kā ieģērties kaut kā, kas ir kaut kādās drēbēs, kas ir neparastas, kas ir skaistas. Tas ir kā nomazgāties, atveldzēties, atspirgt. Paldies Tev, debes Tēt! Es pateicos, ka viss, kas manā dzīvē ir labs, ir no tā, kas ir bijis Tavs vārds, kas ir uzdīdzis manā dzīvē, Tavā mīlestībā un ir darījis man laimīgu. Paldies Tev, Tēt, par Tavu mīlestību, paldies par Tavu žēlastību un paldies Tev, ka Tu gribi ar mani draudzēties. Jēzus vārdā. Amen.